Re, viss ēters ir te! No maija sākuma arī dabasgāzes pārvades jomā Baltija ir savienota ar pārējo Eiropas Savienību. Šodien svinīgā ceremonijā Lietuvā tika atklāts dabasgāzes starpsavienojums starp Poliju un Lietuvu, kur izmaksas pārsniedza 500 miljardu eiro. Un šis savienojums sekmēs krietni lielāku noturību pret austrumu kaimiņa šantāžu ar gāzes piegādēm. Un plašāk stāst Māris Klūga. Ja līdz šim Baltija Eiropas dabas gāzes cauruļu vadu kartē bija kā izolēta sala, tagad to ar pārējo Eiropas savieno jaunais Polijas Lietuvas starpsavienojums jeb GIPL, caur kuru gāze sāka plūst pirms dažām dienām. Atklāšanas ceremonijā piedalījās Polijas, Lietuvas un Latvijas prezidenti. Visi uzsvēra, ka GIPL ir ļoti nozīmīgs projekts, kas vairos neatkarību no Krievijas gāzes. Šodien mēs atklājam objektu, kas pastiprinās mūsu energodrošību un nodrošinās mūsu noturību pret jebkāda veida politiskajām nestabilitātēm vai šantāžas no austrumu kaimiņa puses. Šis projekts ir visas Eiropas interesēs. Mēs tādā veidā palīdzam nostiprināt Eiropas stratēģisko autonomiju tieši tajās jomās vai tajā jomā, kur tas ir visvairāk nepieciešams, ir sevišķi, protams, enerģētikas jomā. Pirmajās darbības dienās gāze caur GIPL plūst virzienā no Lietuvas uz Poliju, kurai tikko kā Krievija pārtraukusi gāzes piegādes. Polijas uzņēmumi gāzi var iepirkt caur Klaipēdas sašķidrinātās dabas gāzes termināli. Starpsavienojums ir kļuvis par īstenību laikā, kad Krievija atkal mēģina mūs šantažēt ar gāzes piegādēm. Savā ziņā šis starpsavienojums ir mūsu atbilde uz šo šantāžu. Skaidra un nepārprotama atbilde. Lietuva un Polija savienojušais gāzes vads atrodas zem zemes un tā garums ir vairāk nekā 500 km. Lietuvas pusē tas noslēdzas gāzes kompresijas stacijā nedaudz uz ziemeļiem no Viļņas. Tā kā valstu pārvades sistēmas tagad ir savienotas, poļi pašmāju tirgumu iepirkto gāzi varēs noglabāt arī Latvijas Inčukalnu dabas gāzes krātuvē. Īstenībā mēs jau šobrīd novērojam arī interesi no Polijas sistēmas lietotājiem. Viņi ir aktīvi šajā pašā sašķidrinātās dabas gāzes terminālī, ir bijusi interese par krātuves pakalpojumu saņemšanu, tā kā es domāju, pilnīgi noteikti arī šie te Polijas tirgus dalībnieki būs aktīvi visā reģionā. Latvijas ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs norāda, ka jaunais savienojums paver iespējas Latvijas komersantiem gan tirgot gāzi Polijā, gan ievest gāzi Latvijā no Polijas. Savukārt uz jautājumu, vai Latvijai varētu kaitēt Polijas radītā konkurence uz Klaipēdas termināļu izmantošanu, ministrs atbild noraidoši, jo jebkurš jauns piegādes ceļš stiprinot apgādes sistēmu. Savukārt plūsmu virziens noteikšo tirgus vajadzības. Viņš prognozē, ka Latvijas virzienā gāze caur GIPL varētu plūst pēc tam, kad tiks pabeigts Polijas-Norvēģijas gāzes savienojums. Polijas prezidents šodien diezgan strikt pateica, ka līdz rudenim tiks pabeigts savienojums Polija-Norvēģija, kur redzam, ka arī no Norvēģijas mēs varētu iegūt papildus nepieciešamās jaudzes mūsu reģionam. GIPL būvniecība sākās 2020. Gada sākumā un projekta kopējās izmaksas pārsniedza 500 miljardu eiro. Gandrīz 300 miljonus eiro piešķīra Eiropas Savienība. Māris Klūga, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.